Sveicināti nedēļas nogalē brīdi pirms Ventspilī svinēs jūras svētkus. Ar jums kopā Gonda Porniece, Lukas šajā raidījumā. Ar pirmdienu, 8. jūlija, Kuldīgas ielā no Jēkabpils līdz Vidumielē tiks mainīta satiksme. Ir uzsākti būvdarbi ielas posmā no Vidumielas līdz Ērgļu ielai. Uz būvdarbu laiku tiks slēgta satiksme šajā posmā, un piekļūšana pie bērndārziem Bitīte un pie Gāliņciem bibliotēkas notiks no Jēkaba ielas puses. Savukārt Ventspils reisa maršruti numur 4, Sigulds ielas Elga, un numur 9, Ventspils Vārve, kursēs pa apbraucamo maršrutu, tātad Viduma iela, Stārķu iela un Jēkaba iela. Pieturvieta pie bērndārza Bitīte ir pārcelta pie Viduma ielas. Jau aprīlī tika atsākta Kuldīgas ielas pārbūves otrā kārta, būvdarbus paredzot veikt pa posmiem. Pēc remonta būs izbūvēta jauna betona bruģakmens seguma brauktuve un arī apvienotais gājēju un velobraucēju celiņš bruģakmens segumā. Tiks ierīkota gājēju pāreja, Kuldīgas ielas šķērsošanai pie Ērgļu ielas un arī pieturvieta cilvēkiem ar redzes traucējumiem, iepretim Gāliņciem bibliotēkai. Tiks izbūvēts arī dažādas vadjoslas un vadlīnijas, lai gājēji ērti varētu šķērsot Kuldīgas ielu. Šo ielas pārbūvi paredz pabeigt šogad augustā. Fizioterapeita apgalvo, ka ierīce kāju locītavu pasīvai attīstīšanai ir lielisks palīgs rehabilitācijas procesā. Kā šī ierīce darbojas un kā tos gadījumos tā var tikt izmantot, jūs redzēsiet nākamajā sižetā. Šī mazā tehniskā ierīce var palīdzēt cilvēkam būtiski uzlabot ceļgalu motoriskās funkcijas. Galvenais lietošanas mērķis ir locītavu rehabilitācija pēc traumām vai ķirurģiskās iejaukšanās. Terapijas laikā ierīce liek kāju locītavām saliekties iepriekš noteiktā leņķī bez pacienta muskuļu līdzdalības. Pamatā jau viņi izmanto kā priekš ceļiem un priekš gūžām, ja? Bet te pārfiksējot to pēdas locītavs, to, kas stabilizē, ja? Mēs varam mainot iestatījumus, strādāt tikai izolēt ar pēdas locītavu uz priekšu apakaļ, ja? Kustību uz priekšu un apakaļ. Šeit pacients mums ir tāds, nu, kā teiksim, tāds mazāk auguma un tāds mazāk kājas apkārtmēra, ja? Nu, tad tas nebūtu tik grūti mums ar pašiem ar savām rokām tur strādāt, ja? Bet, ja atnāk pacients, nu, ar tādu lieko svaru, ja? Kuram ir kājas smaga, nu, tad fizioterapeitam muguru beigās gan izpašam sāp, ja? Un vēl viens pluss ir tas, ka iekārt izdars piedienu ar vienmērīgu spēku, ko fizioterapeitam ir grūti nodrošināt. Locītavas saliekšanas leņķi var iestatīt ar 1 grāda precizitāti. Mēs varam saliekt kāju līdz 110 grādiem celī. Pie pēdas locītavas mēs varam saliekt 40 grādos uz priekšu un 20 grādos apakaļ. Gūžai guļot mēs varam dabūt no 15 līdz 70 grādiem. To saliecot celi, mēs arī saliecam gūžu, vai ne? Jā, bet ir 70 grādi, vai ne? Mums vajag vairāk. Tāpēc mēs paceļam pacientam ķermeņa augšdaļu. Notiek tās, ka ķermenis saliecās, palielinās gūžas fleksiju, vai ne? Saliecās gūžu vairāk. Man tagad ir pacienti, kurai bija smaga operācija. Varētu teikt, ka viņai tur ielik gan jaunu ceļa apakšu, gan ceļa augšpusīt, jā, un tās kustības bija, ka viņa atnāca 40 grādi, nu mēs dabūjām līdz 86 pie robotiņa. Jā. Kādus gadījumus jūs izmantojat šo ierīci? Nu, lielākoties pēc operācijām, jā, pēc gūžas endoprotezēšanas operācijām, pēc ceļa endoprotezēšanas operācijām, vai arī, piemēram, pēc pēdas locītos mežģījumiem vai kādiem lūzumiem, ja? Bet nu, tur arī ir jāskatās, vai dakteris to ļauj darīt. Vadības panelī tiek iestatīti ne tikai locītavas liekšanas leņķa grādi, bet arī saliekšanas ātrums. Pacientam iedod drošības pulti un spiežot pogas var apturēt trenažieri vai arī aktivizēt to. Šī ierīce tiek izmantot jebkura vecuma pacientiem. Bērnam tā kā ir īsāk, mazāk, tad mēs teikam, kur mums ir šis, ieliekam tādu, nu, tādu atdurīti. Lai tā kāja sanāk, un tad mēs varam īsā kāja arī strādāt. Ir arī kontraindikācijas, piemēram, ja ir akūts iekaisuma process pēc insulta un ja operācijas laikā īslaicīgās konstrukcijas ir uzstādītas nestabili. Kristaps iesaka saudzēt savus locītavus, nebojāt tās un pievērst uzmanību ergonomikai. Ravējam tagad dārzus vai ne visi. Uz ceļiem nevajadzētu ravēt vai nevajadzētu ieņemt ergonomiskas pozīcijas, ceļa sargs izmantot, jā.
uz cietām virsmām netupties. Ko nozīmē rāvētājiem ergonomiska pozīcija? Izjauktā ceļa stāja. Ja? Šādi te. Te ir 90 grādi saudzējoši ceļiem. Ja? Mēs neejam nekādos lielos grādos. Ja? Mums ir ļoti labi 90 grādi, un ja vēl labāk, ja zem šī ceļīša būtu kaut kas mīksts. Arī šī pozīcija būs mugurai ja? Draudzīga ja? Un droši strādā. Daram visu, ko vajag. Trenažieris ir aprīkots ar elektroniskajām kartēm, kurās tiek glabāta informācija par katru pacientu. Tas ļauj izsekot rehabilitācijas dinamikai. Par to, ka pacients, piemēram... Vēl tikai līdz šīs nedēļas beigām teātra namā Jūras vārti apskatāma foto izstāde ar nosaukumu Elpai vajag telpu, ko Ventspils fotoklubs Kaktus rīko sadarbībā ar tekstilmākslinieci Janu Gruntmani. Šai izstādē ir savs noslēpums. Tieši viens tekstilmākslinieces darbs ir bijis iemesls interesantai avantūrai. Tas ir mūsu fotokluba Kaktus tāds rakstura elements, kad mēs izvēlamies tēmu, un tad katrs no fotogrāfiem interpretē šo tēmu savā redzējumā, nepazaudējot to kopējo virstēmu. Ideja izstāstīt stāstu, kā tekstildarbs ceļo kopā ar fotogrāfijām, pārvērtusies īstā piedzīvojumā. Janas Gruntmanes reiz popē jau pazudušais darbs ar nosaukumu Elpa ir pabijis Florencē, Milānā un Londonā. Fotoklubam radās viena traka ideja nozagt Janas darbu un radīt ar šī darba palīdzību citus jaunus mākslas darbus, lai piesaistītu uzmanību gan māksliniecei, gan Elpai kā tādai. Un katrs no fotogrāfiem, kas šajā izstādē ir pārstāvēti, radīja savu Elpas epopeju vai savu Elpas ceļu. Jāsaka, ka pati epopeja bija diezgan interesanta ar Elpa aizraujošiem notikumiem, kuros Elpa tika pārvadāta, slēpta. Tas negaidīt izraisīja lielus ažiotāžu sociālajos tīklos. Nedaudz par šo epopejas aizmuguri ir apskatāms arī uz sienas redzēmajās fotogrāfijās, kurās ir, kas ir kā backstage fotogrāfijas no procesa. Jūras vārtos iekārtotajā izstādē piedalās 6 fotogrāfi – Kristaps Anškens, Agnese Pastare, Gatis Ošanieks, Krists Kūla, Santa Ate un Ilze Ozola. Lūk dažas no fotogrāfu idejām risinot doto uzdevumu par tēmu Elpa. Šī bija mana ideja, kurā es izdrukāju sludinājumus angļu un itāļu valodās un izlīmēju reāli Florencē un vēroju cilvēku reakciju. Daži paiet garām nepamanījuši, daži interesējās, daži skatās, kas tas tāds ir un kas tas vispār tāds ir un ko ar to visu var darīt. Un, mūsu fotogrāfa Ilze Ozola fiziski aizveda šo tekstilu darbu uz Londonu, noklāja viņu zemē laukumā un vēroja, kā cilvēki reaģē. Šeit mēs esam tieši pie šīm Londonas fotogrāfijām, kurās var redzēt, kad cilvēki vienkārši soļo pāri, kāpjot uz darbu virsū un pat nepamanot patiesībā, kas ir viņiem zem kājām. Līdz ar to tas tā simbolizē to, ka mēs bieži vien nepamanam to svarīgo, kas ir tepat mūsu blakus. Savukārt šajā fotogrāfijā mēs redzam Santas darbus. Santas ideja bija viena no pirmajām idejām, kas radās šīs izstādes sērijas sākumā. Un tas ir par elpu, ko mēs ieelpojam par industriālo elpu. Tagad es atrodos pie sava kolēģa Krista Kūles darba, kas sastāv no 3 fotogrāfijām, no kurām divas ir slēptas aiz šīm durvīm. Tās ir nedaudz sensitīvas, lai neteikt vairāk, viņas ir diezgan sensitīvas, līdz ar to tikai tie, kam ir 21 gads, tie ir tiesīgi atvērt šīs durvis un paskatīties uz šīm fotogrāfijām. Neapšaubāmi, pati pirmā elpa ir tā elpa, ko esam izjutuši mēs visi, ko izjūt mūsu bērni, un tā ir tā elpa, ko ievilk plaušās mazais bērniņš piedzimstot. Savukārt šis darbs ir sociālā elpa, kur Gatis ir fotografējis spožu logu, kas ir vientuļš, jo pārējie logi ir tumši. Tomēr Janas Gruntmanes darba eksotiskie ceļojumi nav beigušies. Nesen saņēmām jaunāko ziņu. Tā bija performance un fiziski jau mēs neko nezagām, bet bailes bija. To nevar noliekt. Un jāpiezīmē, ka šis darbs no šīs izstādes, ne tieši no šīs vietas, bet no vietas, kur tas tika izstādīts pirmo reizi šī izstāde, darbs ir atkal nozagts.
un šoreiz tie neesam mēs, un mēs nezinām, kas ar viņu notiek. Jau šodien piekdienā mūsu pilsētā Jūras svētku tirgus tas turpināsies vēl sestdien un svētdien. Daudz dažādu pasākumu gan jūras krastā, gan promenādē. Sekojiet programmai un ar notikumiem tiekamies jau pirmdienā. Sestdien, 6. jūlijā, Ventspils tirgu notiks Jūras svētku gada tirgus. Tirgus darbosies ilgāk nekā parasti, no 8 līdz 18. Tirdziņām būs tirgotāji no visiem Latvijas novadiem, kā arī no Lietuvas. Tirgotāji atradīsies ne tikai laukumā, tirdzniecības vietās un paviljonos, bet arī tirgus ielā, kas gada tirgus laikā satiksmei būs slēgta. Svētdien, 7. jūlijā, tirgus strādās ierastajā režīmā no 8 līdz 15. Dāmas un kungi, laiks saposties! Ventspilī Kuldīgas ielā 21 atvērēs jauns un plašs DGS veikals divos stāvos. DGS prēmijumu 2. Stāvā un DGS apģērbi 3. Stāvā. Veikalā pieejama visplašākā kleitu izvēle Kurzemē. Esam atvērti arī svētdienās. Laipni gaidīti DGS veikalā Ventspilī. Kuldīgas ielā 21.